Aiz caurspīdīgas plēves sienas atklājas šausmu skats, ķēdēs iekārtas cilvēka ķermeņa daļas, roka, kāja, rētēna seja. Pie sienas salausti mikrofoni. Kas noticis, kur jūs esat ievesti? Šī tomēr nav šausmu istaba medicīnas vēstures muzejā, bet Tallinas ielas kvartāls, kur izstāžu telpā tur, atklājas drūmo meiteņu mākslas tumšā puse. Drūmo meiteņu tumšās mākslas mūsu gadījumā ir latviešu mākslinieču, tā teikt, interpretācija par dažādām tumsas puses emocijām. Piemēram, Brenda ļoti, tā teikt, fokusējās uz šo te ķermenisko, kur jūs redzat it kā šos te mazliet baismīgos gaļas gabalus, bet īstenībā tā ir šokolāde, tā ir baltā šokolāde, kuru jūs varat arī aiziet un pagaršot. Visam kopā ir 15 cilvēki, 15 modeļi man bija. Katrs cilvēks dalījās ar savu stāstu. Redzēt arī ir rokas, meitenei tā kā ir artrīts, un viņai tā kā ļoti grūti ar to sadzīvot, bet lielākoties ir tikai tāpēc, ka citi cilvēki, sabiedrība, ir aizskārusi to ķermeņu daļu, pateikusi, fuj, tas ir stāsts par to, ka mēs apēdam sevi, un citi apēd mūsu. Savukārt mākslinieca Simona Ķīvīte apglezno keramikas šķīvjus sērijā Bailes, kur ikonām līdzīgos pašportretos atklāja dažādas nērtas un bailīgas dzīves situācijas, piemēram, pirmā darba diena vai zvans no nepazīstama numura. Savukārt Elīna Semena izveidojusi instalāciju ar salauztiem mikrofoniem. Tas ir darbs par cenzūru, ārējo un iekšējo. Es biju aizgājis uz karaoke bāru. Kur es izvēlēju dziedāt Merlina Mansona dziesmu Dope Show, un viņi man grieza no skaņu, un tad viņi teica, ka es kliedzu, bet es teicu, ka tā ir vokālā estētika, un par to, ka man nocenzēja, es sadusmojies un sadauzīju to mikrofonu. Izstādes drūmo meiteņu tumšās mākslas laikā sarīkota diskusija ar māksliniecēm un skatītājiem. Mērķis – izprast tumšo dvēseles pusi un mākslas darba radīšanas iemeslus. Tas ļoti palīdzēja izprast, kādas bija mākslinieču domas, tos veidojot. Un tas noteikti ir labāk nekā izlasīt izstādes aprakstā. Māksla vispār jābūt dusmīgai kaut kur. Nu, tas ir viens no veidiem, kā pēc top māksla, tāpēc, ka ir kaut kādas emocijas, kuras jāizsaka. Tā aktualitāte ir arī tajā, ko mēs ikdienā lasām ziņās, gan ar šo te vardarbības problēmas aktualizēšanos, gan arī ar šo te mentālās veselības lielajām problēmām, gan pēc pandēmijas, gan arī šobrīd kara apstākļos. Un šīs ir autores, kas par to runā daudz stēlaināk savā mākslā, bet vienlaikus arī, manuprāt, izsakot tās emocijas, kas ir sociāli aktuālas. Drūmo dzīves mākslas pusi centās izprast arī Aneta Lesīte un Igors Stāts no Latvijas televīzijas.